Sveiki, draugi! Šis ir attēls, kā Facebook cenzēja manu ziņu par žurnālu The Economist 25. gadu. Atceraties, kur bija World Ahead pilsētiņa un to, kā izskatās Los Angeles. Nu, ko apskatāmies, ko tad cenzē Facebook. Jā, atceramies, šitā bija daļa no žurnāla The Economist 25. gads, kur bija Saturns un pilsētiņa. Tad skatāmies, kāds ir. Jā, un šādi izskatās tā bilde, ko Facebook gribēja cenzēt un to līdzību gribēja cenzēt. Jā, šeit mēs varam redzēt klasiskos The Economist ciklus, 2,5 gadu un pusgads. Iepriekšējais tāds pats notikums par smogiem, tāds pats liels negadījums ir, jā, Ņujorkā. Perfekti parādīts. Skatāmies, kas tā. Un šajā prezentācijā es saliku abas prezentācijas kopā, tas, kas bija 23. gada jūnijā, jeb Ņujorkā, un precīzi tādu pašu smogu mēs redzam tagad. Un redzam, ka pieliekam eglīti klāt un to, cik sarkanīgs izskatās debeskrāps, un mēs perfekti redzam atsauci pareizi uz žurnālu The Economist 25. gadu. Nu, protams, ja jau tas tika zināts, pateikts, no tā paskatāmies iepriekš. Kuras slavenības miljonāri zināja saulēcīgi, ka kaut kas tāds ir ļoti iespējams. Ojojoj, un ko mēs redzam, Jims Kerijs, tas ir tas cilvēks, kurš tur lika pirkstiņus kopā rādīja ar mēlīti, ko viņš tur taisās darāt, nu, kā teikt, masoniskās zīmes rādīja. Un mēs skatāmies, ka Jimam Kerijam piederēja īpašums 30 gadus, un viņš izdomāja, jā, tagad decembrī notirgot savu īpašumu par 20 miljoniem, nolēja cenu un notirgoja. Tad mēs redzam arī bijuši draugu zvaigznes, Matthew Perrys, viņa mantotā, kā teikt, villa, maiņa, arī tā tika veiksmīgi decembrī notirgota. Šeit veiksmīgi, kā teikt, Marvel komiķis Stans Lee notirgo decembrī maiņu. Šeit vēl viena Hollywoods kinozvaigzne, kuras Latvijā ar ļoti maz zinu, pat nezinu, kā viņa pa lielam sauc, arī veiksmīgi notirgo savu maiņu par 16 miljoniem. Šeit vēl viena kinozvaigzne notirgo, saucas Harry Styles notirgo gan par 7 miljonu savu īpašumu. Un tā kā žurnāls The Economist ir astroloģiskais žurnāls, skatāmies, vai ir astroloģiskās sakritības. Un ko mēs redzam, planēta Mars atrodas savā vislītākajā pozīcijā kopā ar Veneru un aspektē Saturnu. Un skatāmies, kas šobrīd notiek. O, jā, kāda sakritība? Jā, planēta Mars atrodas savā vislītākajā pozīcijā un aspektē gan Veneru, gan Saturnu. Tātad vēlreiz žurnāls The Economist ir astroloģiskais žurnāls. Es esmu astrologs, ja jums interesē dažādas interesantas lietas, kas ir ekonomikā priekšā un tā tālāk. Ieiet iekšā manā saitā yogastroloģija.com, piesakieties konsultācijai, rakstiet savus datus un ko. Ja jums patīk šis video, liekat like, dalaties. Nu ko, cilvēki ir ieplānojuši interesantas lietas, bet kā? Nākt skatīties un čatot uz Telegram kanālu. Nu ko, līdz nākamajai reizei. Čau!